Re, viss ēters ir te! Atsevišķi lielie uzņēmumi varētu neseņemt valsts kompensācijas par apgrozījumu kritumu, jo sasnieguši Eiropas Savienības noteiktos atbalsta griestus. Šādai situācijai tuvojas uzņēmums Lido, kas kopš COVID-19 krīzes sākuma grantos saņēmis gandrīz 1,8 miljonus eiro. Un plašāk stāsta Māris Klūga. Ēdināšanas tīklu Lido COVID-19 krīze skārus īpaši smagi. Pērn apgrozījums krities par aptuveni 40%, darbinieku skaits samazinās par gandrīz trešdaļu. Šogad atgūties neesot bijis iespējams. Ziemā mēs strādājam jau ar tādu situāciju, kad nevarēja apkalpot klātienē klientus. Visu vasaru mēs nostrādājām, ka varēja apkalpot tikai vakcinētos. Ja, tā kā ar ļoti nozīmīgiem ierobežojumiem mēs strādājam jau gadu. Mājasēdes laikā ēdienu atkal var izsniegt tikai līdzņemšanai. Valdība lēmus par atbalstu pasākumiem, taču Lido ieskatā tie nav pietiekami. 100 000 eiro grants par apgrozījumu kritumu lieliem uzņēmumiem netuvu nesadzot zaudējumus. Turklāt Lido gadījumā ir arī cita problēma. Eiropas Savienības noteikumi ļauj uzņēmumiem COVID-19 atbalstā izmaksāt ne vairāk par 1,8 miljoniem eiro. Taču ieskaitot meitas uzņēmumu Igaunijā, Lido šo robežu jau gandrīz ir sasniedzis. Mēs varam pieteikties kaut kādā ļoti mazā apjomā. Mēs esam vērsušies par šīm te problēmām, par šiem te griestiem, gan ekonomikas, gan finanšu ministrijā jau pagājušā gada izskaņā, jau tajā brīdī par to runājot. Līdz šim mēs neesam tā kā, atraduši dzirdīgas ausis, kas varētu šo problēmu novērst. Arī ar zīmolu Daily strādājošais uzņēmums Baltic Restaurants Latvija norāda, ka atbalsta griestiem ir tuvu un to sasniegs gadījumā jārkārtējā situācija tiks pagrināta un atbalsta periods turpināsies. Tā Latvijas televīzijai norādīja uzņēmuma valdes locekle Anete Gleizde. Finanšu ministrs problēmu apzinoties, taču risinājumu nepiedāvā. Par Eiropas nosacījumiem, diemžēl viņi kādi ir, tādi ir, un jāsaka, ka varbūt tām valstīm ar mazāku ekonomiku viņi ir labvēlīgāki. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera uzskata, ja valsts gribētu, atbalstu varētu turpināt, vienīgi procedūra būtu sarežģītāka, jo par katru uzņēmumu atbalsts būtu jāsaskaņo ar Eiropas komisiju. Ekonomikas ministrija šādu iespēju izvērtē un norāda, lemjot par katru gadījumu individuāli, uzņēmumiem drīkst izmaksāt līdz 10 miljoniem eiro. Ātru risinājumu gan ministrija nesola. Tie atbalsti, kas nodrošina zaudējumu sekšanu, viņi nekad nav ļoti ātri. Tur ir daudz lietas, kas jāpārliecinās, ir jānotiek faktam vispirms apgrozījuma samazinājumam, tikai tad var atbalstu saņemt. Šobrīd ir tāda tehniska diskusija ar Finanšu ministriju, kā to varētu nodrošināt. Tur ir jāsaprot, kā tieši kādi dokumenti no uzņēmumiem jāsavāc, lai pēc tam varētu Eiropas komisijā griezties. Ministrija norāda, lai gan atbalsts grantu veidā atsevišķiem uzņēmumiem varētu iet secen, algu subsīdijas gan saņemt varēs, jo tās ir daļa no citas programmas. Māris Klūga, Ingus Graudiņš, Aivars Edmans, Latvijas televīzija.